Venēcijas arhitektūras bienāle nesola, ka nākotnes arhitektūra būs skaista un pieguldināta. Tie ir jauni arhitekti, kas uzskata, ka arhitektūrai nav jāaizraujas ar izdaiļošanu, jo tā ir materiāla izniekošana un tas nav vidē draudzīgi. Tā vietā jādomā par to, kā cilvēkam labāk izmantot esošo. Un tas ir labi redzams te Vācijas paviljonā. Te ir atliekas no pagājušajā gada mākslas bienāles. Šis, piemēram, nāk no Urugvajas, tas nāk no Šveices paviljona. Un šī nav noliktava, bet šīs lietas ir te, lai dzīvotu tālāk. Te labi pamanāma ir arī Latvijas ekspozīcija. Starp atsvešinātiem tēliem un pretenziozām dekorācijām tas ir veikals ar divu iepriekšējo dekāžu bienāles sasniegumiem. Un ir iespēja arī spēlēt veikalos, nopērkot savus favorītus. Ok, tikko arī pie sava čekiņa. Paldies! Bet bienālē ir arī daudz arhitektūras realitātes. Reāli projekti reāliem klientiem. Bet ir arī vīzijas, kas liek aizmirst par vietu un laiku.